Nedēļas nogalē Lielo Kangaru meža robežu novadā ar dažādām aktivitātēm modināja festivāls Meža stāsti Kangaros. Tā ietvaros apmeklētājiem bija iespēja izzināt dažādus senos amatus, folkloru un dabas zinātni, kas raksturo šo vietu. Vienlaikus šis festivāls bija arī jaunizveidotās dabas takas un skatu torņa atklāšanas svētki. Uzzināt, iepazīt, saudzēt. Ar šādu saukli nedēļas nogalē aizvadīts ģimeņu festivāls Meža stāsti Kangaros. Šeit pulcējās ļaudis, kuriem tuva daba un tās vērtības, jo piedaloties dažādās aktivitātēs apmeklētāji varēja izzināt dabas un šīs vietas kultūrvēsturisko mīļiedarbību. Noteikti dabas liegums tā ir tik unikāla lieta, pret kuru ir jāpieiet ar diezgan lielu pietātni. Līdz ar to mums ir jārespektē šīs dabas vērtības. Tā pašā laikā droši vien būtu pilnīgi nepareizi arī tā filozofiski runājot šo stāstu nestāstīt. Un ja mēs stāstam šo stāstu, mēs neizbēgam nonākam pie situācijas, ka mums ir jāiesaist cilvēks. Un tad arī ir šī izglītojošā daļa, ko darīt, ko mēs varam iegūt, kā pareizi un kā principā mērtiecīgi strādāt ar to resursu, ko mums dod mežs, ko mums dod apkārtējā vide. Festivāls norisinājās Kangaru ezera krastā, dabas liegumā Lielie Kangari, kur pērnā gada nogalē robežu novada pašvaldība, izbūvējusi dabas taku un Latvijā otru augstāko skatu torni. Šeit, takas garumā, bija izvietotas vairākas pietur vietas, kur darbojās amatnieki, stāstnieki, zinātnieki un arī muzikanti. Mūsu mērķis pēc tam ir beigās viņus aplaist dēļos. No šīs te brusas mēs uztaisīsim trīs dēļus, kas būs izmantojami, kur vien vajag. Kaut kas līdzīgs ārēšu ezerpils traukam. Un mēs nākošu nedēļu muzeja naktī dedzināsim arī ārēšos un šitos plodus. Mēs tā kā gatavojam tam, tā kā no viena pasākuma otram pasākumam. Daudzi ar interesi izzināja purva, kurš izveidojies turpat Kangaru ezera malā. Dodoties izglītojošā pārgājienā bija iespēja izmantot īpašas purva bridēju kurpes. Ezers jau bišķi dažam mēs atpakaļ jau pie Bērziņiem sākās. Un te ir tāda pārkari, kas pārāk pāri Sūnas ezeram. Un īstenībā jau mēs varētu pašūpotos kaut kur. Tā jau mēs šūpējams viens ezera. Un ja taisa āliņa, tad var ieņurkot iekšā. Pastēs, re, kur viena dzērvene vēl ir izlīdusi arī pērnā. Dzērvenes, jā, vēl pilns. Mums jau kurā grupa tad nāk jau 11. Vēl nav viss apēstas, visai ogas pietiek. Šai meža pieturvietai dots nosaukums Līvzemes mežs. Šeit Jūgijas Taltas un Līva kultūras biedrības vadībā iespējams apgūt dažādus līvu vārdus. Piemēram, uzzināt dzīvnieku un koku nosaukumus, bet šobrīd kādiem pārstāvjiem ir iespējams uzvilkt autentisko līvu tautas tērpu. Man jau liekas aizraujošākais ir tieši tas rituāls. Tā kārta pa kārtiņai un pats pēdējais tā odziņa, kas tiek savērta uz katras rokas. Bagātīgi uzlikts tāds finiša dekors un rada tādu pacelātu sajūtu, kad esi kaut kas vairāk kā ikdienas dzīvē. Kā tev patīk? Ļoti man patīk. Arī citi festivāla apmeklētāji atzina, ka svētki ir izdevušies un sagādājuši patiesu prieku. Ļoti labi noorganizēts un prieks par pasākumu robežos. Kura meža pietura varbūt jums likās tāda interesantākā, kur kaut ko visvairāk gribētu? Man patikās tas kalniņš, kā viņš sauc. Burlaka kalniņš? Jā, Burlaka kalniņš man patikās. Ļoti labi noorganizēta ir tāda viktorīna, kur jāatbild uz dažādiem jautājumiem. Un katrā pieturā ir divi jautājumi un tad mūsu gaida balva vēl augšā. Man ļoti patika īstenībā. Laiks piemērots, ideāls šim pasākumam. Jā, ļoti jauka taka. Pirmā reize. Bija kāda meža pietura, kas visvairāk palika atmiņā? Kas meža pieturā īstenībā lībiešu. Jā, tā bija ļoti informatīva, interesanta, garšīga. Jāpiemin, ka spēle Noķer dabu, kura pirmo reizi tika izspēlēta festivāla ietvaros, arī turpmāk būs pieejama dabas taku apmeklētājiem. Tā ļauj ikvienam interesantam iepazīt unikālās dabas vērtības, kas sastopamas dabas liegumā Lielie Kangari.